Ļaut dzīvot patstāvīgi un cieņpilni kā ikvienam sabiedrības loceklim. Šāda iespēja cilvēkiem ar īpašām vajadzībām dod grupu dzīvokļi, kuri izveida Latvijā sākta 2016. Gadā. Pagaidām šāda iespēja nodrošināt aptuveni 370 cilvēkiem 31 grupu dzīvokļu mājā. Un nu pat tāda atklāta arī Dienvidkurzemes novadā, kurā mājvietu gūs 11 cilvēku. Un turpina Argots Pakalns no TV Kurzeme. Tur jāja kundzeni, tur karavīri, tur manā brālīte. Skanot tautas dziesmām Rucavas etnogrāfiskā ansambļa izpildījumā un svinīgām uzrunām, Rucavas centrā šodien atklāta grupu dzīvokļu māja invalīdiem ar garīga rakstura traucējumiem. Mums ir paredzēts 11 vietas, un šie klienti ir izvērtēti, un tie cilvēki ar garīga rakstura traucējumiem, un lai viņi varētu apgūt un papildināt savas prasmes, jo šī nav ilgstošās aprūpas iestāde, bet grupu dzīvokļi, kur viņiem ir personāls, kas palīdz apgūt vai ēdināšanas prasmes, vai darba prasmes, kas palīdz viņiem iekļauties sabiedrībā. Pirmie četri nama iemītnieki savas istabiņas sākuši apdzīvot pavisam nesen. Viņu vidū ir arī Uldis, kurš ir grozu pinējis un brīvajā laikā darbojas arī etnogrāfiskajā ansamblī. Man bija dzīvoklis Rucavā. Pašam, pagas dzīvoklis man bija ar malkas apkuri. Pats izremontēju to dzīvokli, saliku logus pats. Palīdzīja pagasti. Man piedāvāja grupas dzīvokli. Es sākumā teicu, ka es tikšu galā pats viens pats. Bet man asistenti un draugi piedāvāja, teicu, ka te būs vieglāk. Te bija veselības problēmas. Piekrīt. Te tas gaišums. Ar to nebija tik gaiši man. Te ir tas plašums. Dunikā dzīvoju laukos. Te ir forši gaišs centrs, vieglāk izbraukt, vieglāk uz autobusu aiziet. Sadzīvot ar cilvēkiem vairāk, ēšanas vairāk pagatavot, recepts vairāk iemācīties zināt un kārtību un visu pārējo. Uldis un Aiga dzīvo ēkas otrajā stāvā, kur katram iemītniekam iekārtots vienistabas dzīvoklītis ar visām ērtībām. Savukārt pirmajā stāvā, kas paredzēts cilvēkiem ar ne tikai garīga rakstura, bet arī kustību traucējumiem, ir kopmītņu tipa istabiņas, kā arī dienesta telpas. Sudrabos diennakts uzraudzību nodrošina 5 novada algoti darbinieki. Sveitī visus tos, kas šeit ies un ies. Un lai šis dams ar visiem tā iemītniekiem tad notiek pavēlēts, tavai sargāšanai un žēlastībai. Pārējie dzīvokļu iemītnieki ieradīsies mazliet vēlāk, tikmēr vēl jāpabeidz pieguļošās teritorijas labiekārtošanas darbi, kur ar laiku iecerēts izveidot kopienas dārzu. Rucavā atklātā grupu dzīvokļu māja ir 6. Kurzemes reģionā kopumā. Argots Pakalns, Aigars Breķis, TV Kurzeme.